Op, labil. Mēģini, mēģini. Kombinācija var pabeigt ar kāju. Un. Jā, cēlies, jā. Ieskaiti. Un, под печени смотри, где там голову опустил, а локти наверху, по корпусу сразу чек, проверяй, дыхание сбиваем. Я рокс, рокс, кай, ари, медленно, оп, и... Ar svīču vakreisa kāja. Hop, jā. Turi, turi aizsardzību. Skaties, lai pretinieka redzi visu laiku un rēģē. Ar... Jū, ir. Ir, ir, jā. Pat, pacelies, pacelies augstu. Kreisa laba, divnieks. Ar divnieku mēģini čak, tak un pēc tam lol. Nu, rēģē, rēģē. Uz low kickiem rēģē. Bet pēc tam kreisais low. Ai. Un. Kusties, kusties, kusties. Jā. Un tad. Roka kāja, kāja roka. Savienojums. Jā, skaties, skaties, nezaudi pretinieku. Kreisa, vieglāk, kreisa. Biežāk un vieglāk pārbaudīt reakciju ar kreisu. Bet vienīgs tikai sidienas tev vajag savienot. Jā, viens un serija dabavlēci, rukami pusti. Если лоу скушал, сразу руками подхватил, еще доработал. И потом еще один лоу пройдет. Эч, тадам! Пока-пока.